Desmit gados Latvijas samariešu apvienības rīkotā iniciatīva Pēdušai Latvijai sniegusi atbalstu tūkstošiem ģimeņu. Šodien Pēdušai Latvijai jeb pārtikas bankai, kas nodrošina ar pārtikas pakām grūtībās nonākušos, atzīmē savu pirmo desmitgadi. Turpina Ģirds Zvirbulis. Tieši pirms desmit gadiem Rīgā Tallinas ielā duris vēra pārtikas izdales punkts jeb māja atbalstam. Kopš tā laika šajā punktā vien izdalītas vairāk nekā 5000 pārtikas pakas, palīdzot 13000 cilvēku. Kopumā Latvijā ik mēnesi tiek izdalītas 800 līdz 900 bezmaksas pārtikas pakas. Diemžēl cilvēku skaits, kam nepieciešama šāda palīdzība, mazumā neiet. Pirmo 5 gadu laikā tā līkne gāja uz leju, bet tagad pandēmijas ietekmē un Ukrainas kara ietekmē bijis ļoti strauši pieaugums, liels pīķis. Vienlaikus pieaugusi arī uzņēmumu un privātpersonu vēlme ziedot pārtiku vai līdzekļus tās iegādē. Arī pārtikas paku saturs šajos gados kļuvis daudzveidīgāks. Ja sākumā tur bija tikai pats minimums – konservi, eļļa, cukurs, miltu produkti, tad tagad pieejami arī augļi, gaļa, zivis. Ja ģimene pirms desmit gadiem aizgāja ar vienu iepirkumu maisiņu, tad tagad jau viņi no māja atbalstam iziet ar diviem lieliem maisiņiem. Viens no lielākajiem atbalstītājiem pēdējo 6 gadu garumā ir Rimi Latvija, kas pērn šai programmai ziedojas aptuveni 300 tonnas pārtikas un šogad plāno šo apjomu vēl palielināt. Tā pārtika, kas ir ar, piemēram, pēdējo dienu termiņiem, ko ministru kabineta noteikumus ļauj ziedot, mēs to atdodam pārtikas bankai, kur tad sasniedz tālāk šīs ģimenes. Būtiski, ka programmas Pēdušai Latvijai ietvaros pārtikas pakas var saņemt ne tikai tie cilvēki, kam ir oficiāls trūcīgā vai masturīgā status, bet arī tie, kas pēkšņi nokļuvuši kādā spiedīgā situācijā. Ģirds Zvirbulis, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.